Re! Viss ēters ir te! Skutelis ir studijā. Viena no 2015. Gada sāpīgākajām problēmām, nevien Latvijā, bet arī visur citur Eiropā, bija tā saucamais bēgļu jautājums. Un, ziniet, šādā brīdī parasti sabiedrība tiecās pēc kāda gudrāka cilvēka, pēc kādas gudrākas galvas, kas ar vēsu prātu un spēja parādīt, kur tad ir tā gaisma tuneļa galā. Tieši tāpēc mūsu prāta gada eksperta titulu godam ir izpelnījies Latvijas Zemnieku Savienības priekšsēdētājs Augusts Brigmanis un viņa analītiskais skatījums uz to, kā atrisināt bēgļu jautājumu Latvijā. Izmantojot šo iespēju runāt jūs ēterā, es gribētu pateikt tam personam priekšā, kas būtu jādara tagad. Sakarā šie bēgļi. Nu, pasakiet. Tātad aizbraukt, sākam ar to, ka šie bēgļi parādīsies Latvijā, pēc ļoti konkrētas intervijas, kur viņi tiks atlasīti vai tiks runāti viņiem šajā vietā, kas ir vai nu Grieķija vai Itālija, kur nu viņi atrodas. Manuprāt, tiem cilvēkiem, kam tur jābrauc, ir jābūt ar ļoti patiesu mūsu dzīves stāstu atainojumu. Jāsāk ar to godājumie bēgļi, vai nu kā viņus to sauc, ja, kad šeit Latvijā apmēram 70% cilvēku jūs negrib redzēt. Šeit Latvijā jums pabalsts būs pat tik un tik kārtu zemāks nekā Vācijā. Šeit Latvijā gaisa temperatūra ir pat tik un tik grādiem zemāk nekā Vācijā, Itālijā un kur jūs visur tur esat gribējuši būt. Šeit Latvijā cilvēki brauc no mūsu valsts prom, jo šeit viņam nav ko strādāt. Vai jūs gribat uz šādu valsti braukt? Nevienu ar varu šeit piespiest nevarēs atbraukt. Zelta vārdi, dāmas un kungi. Ziniet, man pienāca prātā, ka Brigmaņa kungam pašam personīgi arī vajadzētu doties uz bēgļu nometnēm un katram bēglim individuāli to visu izstāstīt. Protams, ka ar katru aprunāties varētu būt diezgan sarežģīti, tāpēc mums ienāca prātā vēl kāda laba ideja varētu uztaisīt tādu īpašu Latvijas bukletu, ko izplatīt bēgļu nometnēs, ja balstoties, protams, uz paša Brigmaņa kunga oriģināla tekstiem. Mēs pat izveidojam tādu nelielu skicīti, kā tās bukletiņš varētu izskatīties dzīvē. Lūk, šāds lūk varētu izskatīties buklete vāciņš. Laipni lūgti Latvijā, viss korekti, un uzreiz pēc tam jau nākamajā lapā mēs lasām godājumie bēgļi, vai kā jūs tur sauc, šeit Latvijā apmēram 70% cilvēku jūs negrib redzēt. Es gribētu, protams, arī nedaudz atvainoties par grafiku. Gadījumā, ja jūs tur saskatāt kaut kādu citu zīmi, tur nav paredzēta cita zīme. Vienkārši vidējais stabiņš ir garāks par pārējiem stabiņiem. Un jau turpinājumā, šeit Latvijā jūs pabalsts būs par tik un tik kārtu zemāks nekā Vācijā. Šeit Latvijā gaisa temperatūra ir par tik un tik grādiem zemāka nekā Vācijā vai Itālijā, vai kur jūs tur visur esat sagribējuši braukt. Un šeit Latvijā cilvēki brauc no mūsu valsts prom, jo viņiem nav šeit ko darīt un strādāt. Vai jūs gribat uz šādu valsti braukt? Puklutiņa beigās jums jautā Augusts Brigmanis. Mēs pridomājamies, ka varētu spērt vēl vienu soli tālāk, un ja jau šāds spošs prāts Latvijā ir, tas ir jāizmanto. Un tāpēc absolūti loģisks šķiet mūsu aicinājums Augustu Brigmani iecelt par Latvijas institūta direktoru, kas būtu, man liekas, diezgan loģisks gājiens, jo līdz ar to varētu tikt galā arī ar turistiem, jo ar ko turisti ir labāki pa bēgļiem. Dažkārt, pat turisti ir daudz kaitinošāki pa bēgļiem. Viņi staigā pa pilsētu, viņi kaut kur drūzmējās pie attiecīgiem objektiem, viņi noķēzī mūsu pieminekļus, ja viņi visu laiku nezina, kur viņi atrodas, viņi nāk un uzdot visādus jautājumus ārzemiešu valodā. Tu ej un saprot, ko tad īsti viņi tev grib pajautāt. Man liekas, kā ieceļot Brigmaņa kungu Latvijas institūta direktora amatā, mēs nošaut divus zaķus ar vienu šāvienu, jo mēs tiktu galā gan ar turistu jautājumu, gan arī ar bēgļu jautājumu. Un tāpēc iespējams, lai tas viss strādātu vēl labāk un vēl kvalitatīvāk, es ierosinātu bukletam pievienot arī klāt kādu kvalitatīvu video, jo visas tās Latvijas pašreklāmas, ko mēs esam redzējuši līdz šim, pārsvarā ir izskaistinātas un pārāk salkanas. Ja? Mēs gribētu piedāvāt tādu kaut kādu reālu skatu uz mūsu valsti. Hear me cry, don't you hear my call?